Liels prieks dzirdēt tik izsmeļošu novadu prezentāciju. Uzreiz jāpasaka paldies Aivaram par šo lielisku organizēto mūsu semināru dienu. Es ceru, ka dienas gaitā mēs vēl ļoti daudz jauna gan uzzināsim, gan redzēsim. Un nu, ar tādu nelielu skaldību varēsim novērtēt, cik tad forši ir dzīvot Igaunijas pierobežā vai Tvīņu pilsētā, kā teica novada domas priekšsēdētājs. Nu, prieks redzēt jūs tik kuplā pulkā un laikam jau tā vēl nu vienreiz mēnesī izrauties no tā savu novadu un ierasties uz mūsu kopējo pasākumu. Ir tik liela, ka nu, jau mēs tālāk taisam to semināru, jo labāk apmeklēts. Un tādā sakrā mēs arī vakar valde, jau sanāca vakar-vakarā Valkā un runājām par nākošā gada plāniem, kurš bija viens no mūsu jautājumiem. Un atbalties no tās pieredzes, kad nu, ļoti apmeklēt un tādi interesantāk mums ir tieši šie izbraukumi semināri, tad nākošgad plānojam, kad Rīgā būs vairs tikai viens pasākums mums gada sākumā, tas ir janvārī. Protams, ka gaidām ieteikumus par kādu tēmu varētu būt šis seminārs. Nu, vakar valdē runājām, ka tas būtu par vispārējām ekonomikas attīstības tendencēm, tā mums jau ir bijuši, bet varbūt ne to pašu lektoru. Ja kādam ir nu, kas labs padomā vai zināms nu, kāds labs lektors par šo tēmu, kas mums varētu kāds 2-3 stundas apgaismot vai nu, varbūt pat pateikt taisnību, kas mums sagaida, tad mēs būtu gatavi pieņemt šo priekšlikumu. Tad ir sastādīts nākošā gada mūsu šis semināru organizētāju, laimīgo semināru organizētāju saraksts jau pa mēnešiem. Un laikam šitā būs pirmā reize, kad viņi izskanēs publiski, tad pēc tam mums ar to arī apsveiksim. Februārī tātad mēs varētu doties uz Engurs novadu, kur nu, arī vakar valdē runājām par to, ka nu, ir kaut kāda jau pirmā pieredze ar šiem lauku ceļu projektiem. Ir pirmie, kas ir, nu, jau tā var teikt, aplauzušies. Ja? Un, nu, varbūt, lai mēs visi neuzkāptu uz šiem pašiem grāmatiem, tad vēlreiz arī Enguriem par lauku ceļu projektiem, par grāmatas ceļu. Kad viena no tēmām varētu būt, varbūt, kad vēl kāda tēma. Martā Madona, aprīlī Jelgavas pilsēta, maijā Pāvilosta, jūnijā Preiļi, kad tāds lielāks pasākums ir paredzēts augustā Auce, septembrī Ape, oktobrī Dagda, novembrī Rucava un decembrī noslēguma pasākums Bauskā. Plānojot šos izbraukumu seminārus, esam mēģinājuši vadīties pēc tā principa, kad viens ir Republikas pilsētā, viens pierīgs novadā, un tad attiecīgi viens vai divi katrā plānošanas reģionā, tā lai mēs kaut cik katru gadu redzētu katrā reģionā, kas tad jauns vai kādas pārmaiņas ir notikušas. Kā jūs jau būsiet pamanījuši, visiem ir izsūtīts, vismaz vajadzētu būt, un jums, ja normāli darbojās e-pasta, tad vajadzētu būt saņemtām anketām. Atgriezušās līdz sniedzēji ir apmēram 25, vēl jau projām līdz 10. decembrim gaidam anketas. Novembrim, jā, tas ir līdz nākošajai nedēļai, jā, decembrī. Protams, ka var turpināt sūtīt. Gaidam visu gadu priekšlikumus, bet tas, kas attiecās uz anketām, tad līdz 10. novembrim, lai nu, gada
sapulcējot konkrēti varētu gan es savā atskaitē nu, varbūt pastāstīt, ko mēs esam par šo gadu izdarījuši un arī saplānot nu, un izanalizēt jūsu priekšlikumus, kam lielāku vērību piegriezt nākošajā gadā. Un tādā sakarā arī par šīm pašām izbraukumu semināru tēmām lūdzu rakstiet priekšlikumus anketās. Gaidam arī priekšlikumus no šīm, ko es nosaucu organizētāju novadu puses. Varbūt, ka tieši tādī ir kādi priekšlikumi vai interesanti tēma, ko jūs gribētu pirmkārt jau savā novadā parādīt. Un ja šī novada prezentēšanas tēma sasaucās ar mūsu nu, to semināru tēmu, kur jau mēs uzaicinām kādus prezentācijas niedzējus par konkrētiem jautājumiem, tad tas, laikam, ir nu, labākais variants, ko tādī dienā varam saplānot. Tad vēl informācijai, arī valdē informējām, kad mēs ar sniedz no 23. Līdz 25. Oktobrim bijām Čehijā viņu ikgadējā konferencē, kura notika Františkovo Vaļšņu pilsētā. Tas ir nu, gan trīs pie Vācijas robežas un nu, tikāmies ar mums jau labi zinājumiem Čehu kolēģiem un ar Čehu izpildirektoru asociāciju mums vislabākie un ciešākie kontakti. Satikām arī Slovākijas asociācijas vadītāju, kurš padalījās drusku iespējos par vispasaules to izpildirektoru konferenci, kas Kansas Cityā šogad notika, kur mēs vēl aktīvi neesam iesaistījušies, tikai ar, kā jau iepriekšā sapulcē teica, kad mēs to darīsim, tad arī ir iegādāta šī nu, digitālā versija šīs konferences, un mūsu kolēģis Grūters ir izanalizējis un izkonspektējis jau daļu no šīm prezentācijām. Viņš jau rāvās pie mikrofona šodien, tā kā dienas kārtība bija sastādīta, tad mēs viņam informācijai iedosim laiku kādā nākošajā seminārā, varbūt pat Rīgas. Nu, tad tas tiks saplānots. Tad, ko vēl mēs valdē runājām, protams, ka par gadu pasākumu Salaspilī decembrī, 2. decembrī 10.30, sākums ierašanās jau, protams, ātrāk. Bijām ar sniedz arī Salaspilī pie Andreja, mūsu kolēģi, lai saplānotu šo dienas kārtību. Par cik tā ir gads sapulcs un tā ir arī viena no īsākajām dienām kā tādām no decembrī, kad mūsu semināri notiek, tad ļoti gara šī nu, pasākuma teorētiskā daļa netiek plānot. Tiek plānots, kad par cik Salaspilī ir botāniskais dārs un ir gatavs arī prezentāciju par botānisko dārzu, par parkiem, par parku kopšanu, par parku attīstību un apsaimniekošanu Latvijā. Prezentācija Andrejs Svilāns būs sagatavojis. Viņš arī droši vien, ka vadīs ekskursiju pie novada apskats, ieteļojot iekšā botānisko dārzu, kā vienmēr trīs grupas. Viens botāniskais dārzs, otrs objekts, ko Salaspils kolēģi ir mums parādīt, tas ir sporta nu, kompleks vai vairāk sporta aktivitāšu celtis un laukumi. Un trešo viņi vēl pagaidām izvēlās un saskaņo, bet iespējams, ka tas būs tāda firma Dižozols, kura nu, gatavo ļoti kvalitatīvs un pieprasīts eksporta mēbeles, un tāds ne
tikt piemērots priekš eiro remontiem, bet nu, tāds kvalitatīvāks un ar citu dizainu. Tad vēl informācijai mums šodien bija paredzēts arī, ka no Ghetto Game būs pārstāvs un mums informēs par šīm sporta aktivitātēm, netradicionālu veidu un tradicionālu, bet diemžēl viņi nevarēja ierasties un atsūtīja vienīgi informāciju, ka 22. Novembrī foruma kinemā tiek 19. Organizēta filmas izrāde par šīm viņa aktivitātēm, kāds bijuši Latvijā. Nezinu, vai tā ir maksas vai bezmaksas, bet ja kādam ir iespēja šī datumā vai ir darīšanas Rīgā, tad palieciet ilgāk un aiziet šo filmu noskatīties. Viņi ir arī atvērti nu, pēc mūsu uzaicinājuma, jebkurā novadā ierasties un sadarboties ar novada sporta darba organizatoriem, lai nu, savas aktivitātes arī izvērst vēl kādā novadā. Tad 17. Gadā Ventspilī tiek tāds lielāks pasākums organizēts šiem netradicionāliem sporta veidiem, un tas būs kopā ar Latvijas olimpiādu. Droši vien, kad arī tad pie filmas prezentēšanas, tur kaut kāda informācija par to centrālo pasākumu varētu būt. Tad vēl informācija no sniedzes, kad Jelgavā 6. Decembrī tiek organizēts par seminārs par Latvāņu apkarošanu, nevis audzēšanu. Un šeit ir gan labas, gan netik laba pieredze, droši vien, ka mums novados ar šo kultūru augu, tad nu, pieredze tādās varbūt ieteikumos un tehnoloģijās, kā no viņa tikt galā, ir sagatavojuši informācijas IA integrētās audzēšanas skola. Tā dzirdu pirmoreiz, bet semināri ir bijuši, jā, un šis Jelgavas seminārs būs pēdējais, tā kā izmantojiet pēdējā brīža piedāvājumu un ierodoties Jelgavā noklausīties. Jā, pieteikšanās līdz 1. Decembrim. Jums e-pastos vajadzētu būt aizsūtītai informācijas no sniedzes, tā kā, nu, ja kāds nav pamanījis, tad uzlieciet meklētājā sniedzi pie e-pastiem, droši vien mums ir iespēja šo e-pastu iepazīties. Man tas informācijai tā kā būtu viss, tā vēl drusku, arī valdē mums drusku bija diskusija par lielo talku jau, kaut arī decembris un talka novembris, bet talka ir tikai aprīlī. Tad ir dažādas idejas, gan noliedzošas, gan atbalstošas. Un iespējams, ka šo talkas aktivitāšu nu, talkas aktivitātes ir vajadzība dažādi, bet neaprobežojoties tikai ar atkritumu lasīšanu par ziņošanu, cik kurš maisus ir salasījis. Apkopošanu līdz tikiem un tikiem un noziņošanu šādai mūsu sistēmai. Mums tā kā valdē vairāk mums bija pret to, kad akcents tiek likts uz šo nu, maisu piepildīšanu, ka tās varētu būt arī aktivitātes, nu, pieņemsim ar kaut kādu parku iekopšanu vai infrastruktūras objektu sakārtošanu, vai to darīt nu, konkrēti vienā izziņotā datumā, vai tas ir aprils, piemēram, skodrības mēnesi, tas ir nosakams katrā novadā, nu, skatoties uz vietas pēc šīm aktivitātēm, kuras ir plānots, bet nu, pēdējos gados vairs arī nav vērojami tik lielu aktivitāti uz to pudeļu lasīšanu, kad tie cilvēki nu, tik tikti, tam ir
Tā kā, ja ir kādas idejas par šīm lielās tautas aktivitātēm, tad arī sniedzis dators visi ņem pretī un sūtiet droši.